Vēdam iekšā. Tā, 5-4. F. Y atvesinājums plus 1 plus Y kvadratā dalīts uz XY ir 0. Sarakstīšu arī nākamo. Tātad atrisināt diferenciālu vienādojumu ar mainīgu atdalīšanas metodu. Ja, tā ir tā metoda, kas principā ir visam pamatā. Tā, kaut ko atcerties vispār? Neviens? Neko vispār? Ja, kas bija jādara ar Y prim? Jāpārveido kā dy pret dx. Ja, ar to, tas ir pirmais, ko sākam. Ja. Tad Y prim vienmēr šajos pizdevumos, kur ir ar mainīgu atdalīšanas metodu, pārtaisam par to. Un nevēl tas saucās mainīgu atdalīšanas metodu, tad tas, ko mēs mēģinām darīt, mēs mēģinām Y uz visu, kas ir ar Y saistīts, nest uz kreiso pusi, visu, kas ir ar X saistīts, nesam uz labo pusi. Un es vispirms pārrakstīšu tātad to atvasinājumu kā diferenciālu attiecību. Un ko, kā jums šķiet, ko mēs uzreiz darīsim ar šito? Nesam uz otru pusi, lai... Ne, nav tur summa vai starpība, bet lai ir kā reizinātāji, jo reizinātājs mēs viegli varam tad abas puses pareizināt vai izdalīt ar kaut ko. Tikai tad ar mīnus zīmi. Un tagad tad sākam domāt. Mums to, kas ir visu saistīts ar Y, mums vajag dabūt uz kreiso pusi. Tātad, kas mums jādara šīs vienādības abām pusēm? Paga, X jau mēs gribam atstāt turpat labajā pusē. Mēs gribam visu, kas ir Y, tad mēs šito gribam dabūt šeit, šajā pusē. Tātad, kas mums jādara, lai šitas te pazustu? Jādala. Te vien gan uzrakstam, ka tas nav vienāds ar nulle, ja? Bet, kā es teicu, jums es nelikšu skatīties, kas notiek, ja viņš ir vienāds ar nulle. Tas, lai paliek augstskolē. Savukārt, lai dabūtu šito Y prom, jāreizina ar Y. Ok. Tā, ok, šitas viss pazudīs, paliks tas dalīts ar X, bet mums šitas dx jādabū uz otru pusi. Reizinam ar dx abas puses. Nu, un tagad sarakstam, kas tad paliek pāri. Kas tam mums sanāks tagad kreisajā pusē? Nu, Y nāks kā reizinātājs, vai ne? Y, dy. Nu, savukārt, tas dalīts uz 1 plus Y kvadratā nāks apakšā. He. Konstantes, šai gadījumā arī mīnus zīmīt, ir mīnus viennieks kā konstanta. Tās vienmēr atstājam labajā pusē pie X labāk. Tas būs efektīvāk. Tad, kas mums te sanāk? Mums sanāk mīnus dx nāk augšā kā reizinātājs un dalīts uz X. Jā. Esam atdalījuši mainīgos. Esam Y uz vienā pusē, X otrā pusē. Tāpēc, ka es pie tam to vēl tik ļoti uzsveru, bet vienkārši aizmirs uzlūt. Un tagad, kad mēs esam atdalījuši, ko mēs daram? Integrējam, jā, jo mums šeit ir kaut kāda funkcija no Y, dy. Tad, ja šitie ir vienādi, tad arī integrāļi būs vienādi. Tālāk. Labā puse skaidrs, kreisajā nu, maza substitūcija, jeb ienašana zem diferenciāļa, kā nu? Tā nu jums pašiem ērtāk. Kas te varētu būt kreisajā pusē tā substitūcija? Kas varētu būt tas T? 1 plus Y kvadratā. Jā, 1 plus Y kvadratā. Ok? Es gan darīšu tā, ka es nesīšu zem diferenciāļu. Ja, tas ir ātrāk. Tātad es nesu zem diferenciāļu to, ko es gribu. Es gribu 1 plus Y kvadratā zem diferenciāļu. Un tad domājam, ko esam nepareizi uzrakstījuši. Ko tad mēs esam pa daudz uzrakstījuši? Kas īstenībā būtu diferenciāls no šī? Kas būtu šī atvasinājums? 2y, vai ne? Piegrītam. Būtu 2y, dy. Bet mums bija vienkārši dy. Tātad mums jātiek vaļā no 2y, un to mēs varam reizinot ar viens dalīts uz 2y.
Un ko mēs varam pamanīt uzreiz? Noīsnāsies kas? Y, vai ne? Šitas Y, re, kur ir kā reizinātājs, šeit viņš ir kā dalītājs, tad šitie pazudīs, vai ne? Un vienu pusīti kā konstantu reizinātāju, protams, nesīsim priekšu. Ok? Mīnus dx pret x. Viss tagad pēc pamata formulām, ja? Abos gadījumos pie tam ir du pret u. Tikai y pusītē viena puse priekšā. Pēc abos gadījumos, ja dx ir daudz ar x, mums ir par formulām. Nu jā, nu tas jau arī. Nu, ja u ir x, tad tas ir tas pats. Ar Tātad, diferenciāls no šitā, tad tas būtu šī atvasinājums. Kas būtu 1 plus y kvadrāta atvasinājums? Viennieks pazustu, piegrīt kā atvasinot y kvadrātā 2y. Un tad mums no 2y jātiek vaļā, tāpēc mēs reizinam ar apgriezto. Labi, viena pusīta priekšā, jā. Viena pusīta logaritms laikam, jā. Un šeit sanāk mīnus ln no x. Es varu kāpēc jāliek ln, jā? Jā, kāpēc jāliek? Lai varētu tikt no... Ja visur mums ir logaritms, mēs jau par to runājam, laikam, vai ne? Ar jums teorētis bija tāda lieta. Tad, ja visur ir logaritms, tad to c raksta nevis plus c, bet arī plus ln no c. Tu līdz izstāstīšu, kāpēc. Lai mēs varētu atbrīvoties no logaritma. Pirms tam gan padomāsim, ko mēs varam izdarīt ar šo vienu pusi. Nē. Nē. Kas ir ar koeficientu pirms logaritma? Viņi var nes kā pakāpi, vai ne? Logaritma īpašībā. Aha. Un ko mēs zinām par pakāpi viena puse? Ka tā ir kvadrātsakne. Tātad mums īstenībā ir ln no kvadrātsaknes 1 plus y kvadrāt. Teorētiski, protams, ja jūs atstāsiet man nākamajā darbiņā šādu atbildi, es nedrīkstu neieskaitīt, jo teorētiski tā ir pareiza atbilde. Tas ir labais stils, bet principā skaitās, ka šis arī ir atbilde. Ja? Tad es ieskaitīšu arī šitik tālu, bet es vienkārši gribu parādīt, kā var tikt līdz smukam Y funkcija šeit. Šeit kas mums ir? Mums ir īstenībā piekrīt, ka ln no C mīnus ln no X. Atkal logaritma īpašības. Tad iekšā ar C mīnusi. Nevis C mīnusi. Nē, kas bija ar logaritmu starpību? Logaritmu dalīšana. Tātad ln no kā? C dalīts uz x. Un redziet, mums abās pusēs ir logaritms, vai ne? Kā dalīšana? Ln no a mīnus ln no... Ir sapratums, ok? Un tagad mums abās pusēs ir logaritms, mēs varam eksponēt. Tas nozīmē ko? Ka logaritms principā var atmest. Labi, sāksīšu kaut kur šeit. Nu, tālāk mācētu izteikt Y uz ceru, ja? Ko daram? Kāpinam? Kvadratā. Nu, un tā tālāk, ja? Es nekavēsim laiku. Es ceru, ka mācētu izteikt Y. Man ir viennieku uz otru pusi un izvilktu kvadrātsaknu ar plus. Teorētiski, jā, jūs varat atstāt arī šādi. To sauc par, lai cik tas jokai nebūtu, viņi sauc par vispārīgo integrāli, bet jā, tā arī ir atbilde. Labi. Kā mēs dabījām šito? Tad šīmas dēļ, ka visas pārējās izteikums arī bija ar logaritmu. Ja? Šī ir iespēja kā tikt viegli no logaritmu prom, tāpēc mēs iegūstam kaut ko ļoti vienkāršu. Ne? Pulsvarējas, protams. Jo tā tāpat ir konstanta. Šeit es par C varu ņemt jebkuru skaitli, līdz ar to es varu pieskaņot, ko nu man vajag. Ja? Labi? Otro pamēģiniet. Tas ir tās augtais sākuma nosacījums. Tad šai gadījumā šito mēs saucam par vispārīgo atrisinājumu. Atcerieties, es zīmēju tās daudzās līnijas. Šitādi kaut ko atceramies? Jā. Vai ne? Kur es teicu, ka nu, atkarībā no tā C,
vai ne, mēs iegūstam kaut kādu līniju, viņš te ir bezgalīgi daudz, tad mums ir vispārīgais atrisinājums, kas sastāv no bezgalīgi daudz funkcijām, jo diferenciāli vienādojuma atrisinājums īstenībā ir konkrēta funkcija, nu, šajā gadījumā bezgalīgi daudz funkciju. Šis nosacījums, kas nozīmē, ka x ir pi ceturtdaļas un y ir viena puse, kas nozīmē, ka tas ir konkrēts plaknes punkts. Piekrītam? Un caur šo vienu punktu var iet tikai viena funkcija. Piemēram, šajā gadījumā tā būs kaut kāda šeit, vai ne? Tad šis ten mums dos tos, tā saukto partikulāru atrisinājumu. Bija tāds termins, nezinu, vai atceraties. Bet tas svarīgākais, ka tas ir kaut kāda viena konkrēta funkcija. Ja? Tad, ko mums tas dos? Šis nosacījums mums dos to, ka mēs tajā vispārīgā atrisinājumā x un y vietā ieliksim šitos skaitļus un piekrītiet, ka mums piekārtosies konkrēta konstante, vai ne? Ir saprotams. Nu, sākam risināt, tad jūs šitam piemēram būs vieglāk to izskaidrot, jo man, ja nemaldos, tur būs smuks y ir. Es pārbaudīšu. Jā, tur būs smukāks y ir. Lai gan tur arī būs ar tiem logaritmiem. Pavēģināt paši mazliet padaroties. Y kas? Tas ir principā tas pats nosacījums, nu tā kā. Tas ir tas pats pieraksts, kas tur. Tikai citādākā pierakstā. Nevis tas pats pieraksts, bet tas, tā pati būtība tikai citā pierakstā. Tā būtu precīzāk. Nu šeit ir vienkāršāk tā atdalīšana īstenībā. Ja? Es ceru. Kas ir jāgājums? To pašās beigās mēs izmantosim. Tad, kad, jā, to, mēs, to sākumu nosacījumu mēs izmantosim tikai tad, kad mēs iegūsim y ir kaut kas. Nē, tagad arī atdalām mainīgos. Uz pāreks pagaidām to pašu. Un y-us mēģinām dabūt kreisajā pusē. Tad dalam ar to iekalva, ne? Jā, un reizinās ar dx, tieši tā. Tad dalīsim ar 2y plus 1, ne, lai viņš aiziet kreisajā pusē. Un reizināsim ar dx, lai dx aiziet labajā pusē. Un viss. Šeit tā atdalīšana ir vienkāršāka, bet principā. Lēnām sākšu arī uz tāfeles, tā kā pagaidām no jums jautājumu nav. Ceru, ka tāpēc, ka iet uz priekšu. Es uzreiz varbūt jau rakstīšu. To, kas sanāk šeit, ja? Jā, arī šeit taisam ln no c, jā, jo abos pusēs vajadzētu sanākt kaut kam ar logaritmus, ceru. Tiem, kas jau ir tikuši tik tālu. Abās pusēs, jā. Kreis, jā, arī. Te ir kotangens. Šitien kotangens. Ko mēs darām ar kotangens, starp citu? Ok. Ar šitais ceru, ka būs skaidrs, tur ir vieglāk, bet kas bija ar kotangensu? Ir formula. Ai, formula? Labi, nu labi. Jā. Ja ir formula, tad rakstiet formulu. Kur pazuda kvadrāts, saka, ne? O, jā. Jā, jo būtu jābūt kvadrātam tur, jā. Šeit gan izsakam y, ja, tad taisam kā ln no c. Ja ir tas sākuma nosacījums, tad es nevaru, jo mums jādabū un būs konkrēta c vērtība. Pagaidām vēl nē. Izsak vispirms y. Tas ir ln no c. Taisam arī šeit konstanti, taisam kā... Ja, tikai... Tu iznes vienu pusi, okei, okay, tā var. Jā, un tad
Ok, jā, viss tas ir. Atkal to vienu pusīti taisam kā pakāpjiem kvadrātu, saki, vai ne? Un logaritmu summai tātad mums sareizināsies šajā gadījumā. Tātad, kas mums šeit ir? Šeit mums ir viena puse priekšā, piekrītam? Jā. Nu, jo... Ok, palēnām. Zem diferenciāri, ko mēs gribam dabūt? 2y plus 1. Bet šitas mums dod klāt reizinātāju 2. Nu, tātad reiz viena puse, ko varam iznest priekšā. Un šitu jūs saka, ka ir formula, jā? A kā to dabūja? Atceramies. Kas īstenībā ir kotangents? Kosinus x, nē, tas būtu ar kvadrātu. Un kā es citādāk varu uzrakstīt šito? Kā diferenciāli no kā? No sinus x, pirms sinus atvasinājums būs kosinus x, dx. Tad īstenībā man kas ir? D sinus x dalīts uz sinus x. Kas īstenībā ir ln no sinus x, kas ir formulā, ja? No turienes tas veidojas. Labi? Bet, nu, ja jums ir formulā tā rakstīts, tad, protams, es nevaru aizliegt jums tā rakstīt. Tad, tas mums šeit arī sanāk logaritms, ja? Viena puse ln no 2y plus 1. Un tur tātad sanāk ln no sinus x un plus rakstam tad arī ln no c. Viena puse atkal kā kvadrātsakne, tikai šeit tagad nevis dalās, bet reizinās, ne? Es varbūt uzreiz mēģināšu rakstīt, ceru, ka sapratīsiet. Tātad ln mums pazudīs, jo mēs eksponējam. Paliek kvadrātsakne no tā 2y plus 1. Kreju no kreisās puses, un kas paliek labajā? Vēlreiz? Sinus x ir c, nu, rakstīsim vienīgi otrādā. C, sinus x. Parasti konstanti liek priekšā kā reizinātā.